Das ist die du? Snow Swisher ist. Das ist die du, ja. Ja, genau. Oh, Siena Snow. Bisschen Eisnest. Bisschen Eisnest. Es ist ein Blick und Nabagi. Man schocks. Manali. Es ist ein Abzug. Visvērtīgais ir aiznests, ne? Viss ir paņemts. Mēs esam atstāti pliki un nabagi, mums vairs nav nekā. Tikai vārdi. Ah, tev vēl nav labi tā. Ko tev varētu izdarīt? Lai arī centāmies to neizrādīt un turējāmies kā vīri. Viņi naglas ir aizmirsuši, re, kur naglas vārtos stāvēja. Mēs patiesībā bijām satriekti. Mēs esam apzakti. Bija palikušas tikai atmiņas, Viss. cik grūti tas Nav nekā. nācās. Tulznes no naglošanas uz manām rokām vēl sūrstēja. Nav redzēt otrā pusē? Nekad neaizmirsīšu, kā vārtus otrādāk uzbūvēju. Dažas no lietām bija grūti atrodamas. Nekad neaizmirsīšu, kā posms sevi izpumpēja līdz pēdējiem nezdams tos baļķus un zāģēdams tos dēļus. Pat nespēja nabags vairs noturēties kājās. Bija sāpīgi apzināties to, ka viss mūsu ieguldītais darbs bija vējā. Jāsāk dzīt pēdas. Kaut kā tu pratvādari. Jāsāk dzīt pēdas viņiem. Man reku, nu posms sūdīgā stāvoklī šobrīd. Posms atrubījās atkal. The fuck? Traks var palikt, nu. Atrubījās atkal, viņš piedās un atrubījās. Klora tabletes vien mētājas. Un šeit es sapratu, ka nekas cits man neatliek, kā doties uz pilsētu meklēt medicīnu. Jo posma veselības stāvoklis bija smags. Laiks bija svarīgs, jo asins zaudēšana ir nopietna lieta. Nu, tev sanāca aizskrēt? Es jau tur esmu pie slimnīcas pagaidi. Kā tev tur ir? Tu vēl turies, ja? Nekas nav mainījies, ja. Tā biju nonācis līdz slimnīcai. Nācās pacīnīties ar dakterīšiem, kas zaudējuši prātu pēc inficēšanās. Kāds tas trakais uzbruka? Diezgan traki, negaidīju šitādu agresiju. O, čārkola tabletes atradu. O, start kits, vēl tik vajag sēlīnu bagu atrast. Eifedrīnu atradu tev, ka iedosim tev, apgriezīsies acis otrādāk. Tomēr sēlīnu es diemžēl neatradu. Taču, kamēr staigāju riņķī, posmam jau bija kļuvis krietni labāk. Donci! Tā nu viņš jau pats saviem spēkiem bija atvilcies līdz centram. O, tev ir sekotāja! Bija ienākusi informācija, ka Severogradā atrodas Volga, tikai nezinājām, kādā tehniskā stāvoklī. Nu tad dosimies uz Severogradas pusi, apstīsimies to Volgu, ko saka šis. Domas par mūsu bāzi nepameta mani. Bija arī aizdomas, kas to varēja izdarīt. Bija tāds čalis Andrejs, kuru biju saticis iepriekš, ar tādām īpašām spējām. Skaties, atei tālāk viņš. Domāju, ka sūdi Pēc būs. Papīrī, kas man rokās. Jā. What the fuck? Tieši garažā iekšā. Es tā kā teicu, ja tu viņu iesidīsies iekšā, tu būsi uzreiz glīts. Nezinu kādēļ, bet mūsu aizdomas sliecās visvairāk uz viņu un viņa bandu. Tā, mēs esam aplūpīti, to nedrīkst aizmirst. Mums vēl jānoskaidro, kur Andrejs dzīvo. Viņš jau mums nesaka. Kamēr nav nakts satumsis jāiet. Izdzirdējām alni mežā. Tā kā ēdiens bija vajadzīgs, nolēmām
to nomedīt. Mums, man liekas, to alni vajag nošaut, kas tur mežā. Paļauj. Ko tu domā par to posms? Nu, vajadzēs, jā, mums ēdienas nav. Jāiet viņam pakaļ, es eju uz viņu kalnā. Jābūt uzmanīgam, bieži sanāk izbiedēt. Otru vai tev vajag? Nē, nesanāca, domāju. Un šeit notika kaut kas pavisam dīvains. Tu vienu dabūji? Vienam jābūt, jā, viens ir kaut kur spirinās krūmos vēl. Paga, nē, viņš te pat nokrita kaut kur posmu. Es biju drošs, ka viena no viņiem nošāva. Es to redzēju pats savām acīm. Taču Alni atrast mums tā arī neizdevās. Izskatījās, ka zeme viņu ir apēdusi. A varbūt viņš notēloja, ka nokrita un aizmuka. Gaļas nebija. Turpinājām ceļu tālāk. Bet nu veiksme nebija mūsu pusē viennozīmīgi. Varbūt, ka mēs līdz Bolgai aiziesim un mums jau būs... Jēr, būs tev ko nest. Nevarēja aizmest. Kur viņš palika? Izgājis. Viņš pazuda? Jā. Kā tā var būt? Andrei. Tev Andrei, brek. Garas vai iekšā. Kas tu būsi uzreiz līdzi? Kas tā pa huiņu? Tas jau to nospāli, mēs tu, kur viņš palika? Tikko dabījām radiatoru, viņš piekājuši uz zemēm. Tas nozīmē, ka Volgai trūks tikai radiators droši vien. Jā. Kur ir Volga? Stāv. Viņai nav ne riepu, nav nekā. Tas mani vairs vispār nepārsteidza. No Volgas bija tikai rāmis. Bet mēs viņu varētu varbūt salikt. Tā nu atkal bija pienākusi nakts. Tā pārējā no vien. Es te blakus garažiņā esmu. Piestājām, lai uzēstu speķi. Cik te jūsu te ir? Kā jau ar tumsu bija saradušies vairāk inficēti. Un ļoti drīz mēs jau bijām nepatikšanās. Moška, es tev trāpīju, ne? Posms atkal bija zaudējis asinis. Viss būs kārtībā, viss būs kārtībā. Es gan centos viņu mierināt, bet pārliecināts par to nebiju. Jau nekas gan jau nepazuda, ne asins nekas. Zūd divi mani. Divi kati? Akal asins, mirgo. Zombiji viņu pamatīgi bija saplucinājuši. Zināju, ka man atkal ir jādodas meklēt sejlīns priekš posma. Taču vēlējos sagādāt viņam kaut mazu prieciņu gadījumā, ja viņam neizdodas. Posmas, esi gatavs, tu nevar iznākt, ja? Es nevar iznākt. Ja nu gadījumā rītdiena nepienāk... Happy birthday to you! Oba! Posms skatījās salūtu un nezināja, varbūt tas bija pēdējais. Es biju šķiktīgi, ne? Tu būs tev uzreiz grīt. Tas bija tā vērts. Tā, nu es atkal devos meklēt slimnīcu. Brīnos, ka es pats esmu vēl vesels. Slimnīcu es atradu diezgan ātri. Tikai vajadzīgos medikamentus gan nē. Tādēļ nebija viegli posmu sašpricēt, jo nezināju, kas būs tālāk. Ā, nu ko es tev atnesis esmu? Nomēģini... Pito? Pa, ko tu te tur iekšā? Tev morfiju pirmo tā, lai uzreiz ir. Un pa virsu kokteilītī vitaminku. Nu, un bišķiņ tev paga... ūdeni iedosim arī drusku... ...padzerties pa virsu. Muš kā atrāk atkopsies. Tā nakts bija izciesta, un posms bija atpakaļ uz savām pekām. Bija lietains rīts, augsts laiks, bijām ceļā uz lidlauku.
Mums bija nepieciešamas sprākstvielas, lai varētu atgūt mūsu zaudētās lietas. Man liekas, mēs varam klusu šeit izglavīties, jo baigais lietus. Ā, varbūt nevaram. O jo, cik te to zombiju. Kas te, Volga, re, kur stāv divas riepas? Atradām vēl vienu Volgu. Šai Volgai trūka tikai divas riepas. Vēl divas, vai? Vēl divas vajag, jā. Bet atriebības vadīti, mēs tikai turpinājām ceļu. Tā mēs bijām nonākuši līdz lidlaukam, kur bijām iecerējuši atrast nepieciešamās lietas atriebības izpildei. Viņi tik manīgi ir. Tie zombiji? Jā. Maitas. Blin, viņš uzbruk man, tad tev. Beigais māneklis. Nu, reāli būtu klusām jāliem, tad jau viņi nepamanītu. Un tad notika šis. O, bļaķi. Kas te bija nolicis? Kāds bija uzlicis? Es uzsprāgu. Kāds bija uzlicis šito te? Kāds bija uztaisījis lamatas? Un mums, protams, bija nojausma, kurš bija vaininieks.